Raidījums laika zīmes pie mikrofona Tālvalds Talbergs. Priecājamies, ka varam būt kopā un sveicinu šeit studijā Latvijas Vasaras Vergu Draugu apvienības bīskapu Jāni Ozolinkeviču. Sveicināti! Rīgas Katoļu ģimnāzijas direktoru un Rīgas Svētās Terēzes draudzes prāvestu Māri Ozoliņu. Labdien! Septītās dienas adventistu Latvijas Draugu savienības bīskapu Viesturu Reķi. Sveicināti! Rīgas Meža parka un Baldonas evaņģelisko luterisko draudžu mācītāju Rolandu Eimani. Sveicināti! Un Latvijas Baptistu draudžu savienības bīskapa vietnieku Rīgas Mateja draudzes savu mācītāju Pēteri Eisānu. Labdien! Nu šodien varbūt, ka mēs noslēgsim apustuļa Pāvila pirmo vēstuli korintiešiem. Lasīšu 16. Nodaļu sākot ar 5. pantu. Bet pie jums es nākšu, kad būšu izgājis Maķedonijai cauri, jo es gribu doties caur Maķedoniju. Varbūt es pie jums kādu laiku palikšu, varbūt visu ziemu. Tad jūs varat mani izvadīt ceļā, kurp es aiziešu. Es jūs negribu redzēt tikai garām ejot, bet ceru, ja tas kungs gribēs pie jums palikt kādu laiku. Bet Efesā es gribu palikt līdz vasarsvētkiem, jo man atvērušās plašas durvis sekmīgai darbībai, bet arī pretinieku daudz. Bet, kad Timotejs pie jums atnāks, gādājiet, ka viņš var būt drošs jūsu vidū, jo viņš strādā mūsu kunga darbu tāpat kā es. Neviens lai viņu nenicina. Bet pavadiet viņu mierā, lai viņš nāk pie manis, jo es viņu sagaidu kopā ar brāļiem. Brāli Apolu, es vairāk kārt paskubināju noiet ar brāļiem pie jums. Viņš tagad nemaz negribēja iet, bet viņš aizies, tiklīdz viņam būs laiks. Nu, tādas interesanti lasīt vēstuli, kur faktiski ir tādi labi norādījumi, nu kā rīkoties, tāds savu veida plāns, ko es pats darīšu, kā es braukšu pie jums un kā es būšu. Bet tāpat laikā tas ir ļoti pamācošs. Un es domāju, ka šodien tīpaši mums vajadzētu atgriezties pie tā, noteikti brāļi jau jums, tāpat notiek, jūs rakstat savām draudzēm un sakiet, es būšu pie jums un ciemošos un garām braucot, bet es negribu, kad lasīju šo rakstvietu, es negribu tāpat garām braucot. Es gribu ilgāku laiku palikt. Šodien laikam jau vairs tas nav tik populāri. Šodien tā garām braucot ieskrien, ja vispār tā. Bet es jūs negribu redzēt tikai garām ejot, bet ceru. Un tad ir šie brīnišķie vārdi, ja tas kungs gribēs. Apustuls Pāvils diezgan daudz par šo piemin, ja tas kungs gribēs. Vai to vajag tā pieminēt? Nu, es taču esmu Dieva gribā. Jā, bet, ja es teicu kādu līdzību, ka bija kāds bagāts vīrs, kurš bija tiešām iegūst lielu bagātu, un viņš nolēma, es būvēšu noliktavus, sakrāšu mantus. Viņš saka, tu taču nezini, ka tev šī naktī tavu dvēseli atprasīs. Viņš saka, tev vajadzētu teikt, jā, Dievs gribēs, jā, tas kungs gribēs. Jo mēs esam Dieva rokās. Mūsu plāni var būt labi, mēs jau kādā vietā lasām, ka apostols Pāvils mēģina iet uz kādu vietu. Un viņš saka, bet gars neļāva. Un tad viņš nakti redzēja sapni, un viņš devās uz Maķedoniju. Apustulim Pāvilam ir zināma pieredze ar to, ka viņa vēlme nav slikta, ir laba, bet visus viņa ceļus kārto Dievs. Un manuprāt, tāpat tas arī ir mūsu dzīve. Jums nav tā, man ir bijis tā diezgan bieži, es rakstu, jā, es būšu, un tad sirdī ir, man ir jāraksta, ja tas kungs gribēs. Tad atkal tā liek, pagaidu, nu, ja es saku, es būšu, un tagad vēl klāt, ja tas kungs gribēs, nu, tad pagaidu, nu, ja tu būsi, ja tu nebūsi, nu, un tad man ir bijuši godīgs, labi, nerakstīšu to, ja tas kungs to gribēs. Nu, es domāju, ka mēs jau arī cenšamies un pakārtot, mums ir savi tie plāni, bet
kaut kur jau mēs lūdzam un arī gaidām to piepildījumu. Un reizēm ir, ka tur, kur tu esi ieplānojis, tu nenonāc, bet nonāc kaut kur citur. Apustulis Pāvils, ja mēs šeit skatāmies, es domāju, arī savā veidā varētu būt, ka viņš skaidro to, kas 4. Nodaļā mēs lasījām, ka par cik tur izmantoja, ka viņš nav tur šīs te dažādas lietas. Viņš saka, es būšu drīz pie jums, es eju. Tātad steidzos, un šeit savā veidā ir, nu, tāds paskaidrojums, ko viņš saprot, tad drīz arī tas pats vai ne, kā mēs reizēm, ko mēs saprotam, un kā ir tas kungs plāno arī mūsu ceļus. Bīskaps Jānis jau pieminēja to pašu Pāvilu un citur. Viņš saka, es iziešu vēl ar Maķedonijai, tad es palikšu tur, un vēl es esmu plānojis, jo pavērās jaunas iespējas Efezā, vai ne, bet es pie jums eju, tāpat tu lasīji, un ka viņš brīdina, kā ies arī Timotejs, dod norādījums, kā pieņemt, arī, tur kā viņš kungs. Viņš nesaka, par Timoteju viņš nesaka, ja tas kungs gribēja. Jā, nu, tātad viņš, vēl... viņš skaita, ka tā ir, viņi ir lūguši, domājuši, un ka tas ir par Apolu arī. Apolu arī, viņš pierunā. Jā, bet, nu, tā tas ir, jā, nu, varētu būt, ka Pāvils stils un arī tāda, nu, vēl par cik ir tie piedzīvojumi, ka viņam ir nācies no savas gribas bieži atteikties, tad viņš saka, nu, es tomēr esmu zem tā kunga. Es domāju, Viestur un Jāni, jums ir vieglāk jau teikt, ja tas kungs kaimēs, jo es to pie sevis redzu, ka man jau ir daudz, daudz vieglāk. Un es pat priecājos tur, un es pat vēl vairāk gribu sacīt, ja tas kungs gribēs. Jauniem vīriem, kā tas ir? Ne, nu, tomēr jau ir līdzīgi. Bet, nu, viena lieta, es gribētu teikt, ka... Bet tu esi spēku gados. Nu, mani viens, atceros, ka es biju tāds teoloģijas students, vai ne, un kaut kā negribas uz vecākiem uz kakla sēdēt, bija viens gadījums, ka Repšika laikā man bija ģeniāls biznesa plāns, un es viņu iedarbināju, man bija viss izkalkulēts, un tā lieta aizgāja, gandrīz aizgāja. un tad, kad tas viss bija putekļi izklīduši, es tā norīmu sapratu, paldies Dievam pa nuliem tiku cauri, es sapratu, es biju plānojis, es biju rēķinājis, man bija prieks par savu ideju, un cik es attapīgs, un cik labi viss beigsies, un tad es sapratu, ka es jau būtu varējis teikt arī tos vārdus, ja tas kungs gribēs, bet man attieksme bija cita. Es tiešām biju priecīgs, ka es to izdomājis. Un es biju ļoti pašpaļāvīgs tajā brīdī. Un tu domāji, ka tas kungs to grib? Jo tu taču Dievu bērns beigās. Nu jā, bet tajā es, laikā man pat... Bīskapa dēls. Man pat, kā arī es biju teoloģijas students, nu īsti pat tajā mirklī kaut kā tā... Tā biznesa ideja tā aizrāva, ka tu pat, tev pat varbūt pat nav pat pārliek svarīgi tajam iekļiem, vai tas kungs grib, jo tu gribi tik ļoti. Un tad, pēc kopš tās reizes, man ļoti mīļi rakstviet no Jēkaba vēstules, jo drīz pēc tam es to savā bībelē atklāju, man likās, ka viņa sarkaniem burtiem kaut viņa melniem rakstīt, kur teikts, jūs sakāt šodien vai rīt mēs dosimies uz tādu un tādu pilsētu. Pavadīsim tur gadu, tirgosimies un gūsim peļņu. Tas ir tas, ko es gribēju, gūt peļņu. To sakāt jūs, kas nezināt, kas notiks rīt. Kāda tad būs jūsu dzīve, jūs esat kā dūma, kas izgaist. Ja? Un tā vietā vajadzētu teikt, ja tas kungs tā gribēs. Un ne jau vārdos, bet attieksmē tā nozīme, jo var taču pateikt vārdus, pat katrā īziņā jau automātiski uzstādīt, lai ir tas kungs gribēs. Un te tā sirds, tas stauklis, tā doma, tā mūsu attieksme, izpratne, mēs plānojam, mums ir arī jāplāno, mums jābūt nu, gan darbu, gan dzīvi, bet jāsaprot, pāri visam ir Dieva kārtojums. Un tad, ja tiešām Dievs ievieš korekcijas, mums ir tendence kļūt nikniem, dusmīgiem un teikt, Dievs, kā tu mūs pievīli? Mēs pat tevi lūdzām, bet tu mūs pievīli, bet mēs aizmirstam to, ka pāri visu ir tomēr arī viņa kārtojums. Bet varbūt te ir savādāk. Apostols Pāvils saka, jā, es iešu caur Maķedonijai, tad es arī nonākšu pie jums un palikšu, un tad, tas, ja tas kungs to gribēs, tad es palikšu ilgāk. Varbūt tikai uz šo segmentu, cik ilgi es palikšu, bet ka es došos pie jums, tas notiek. Manuprāt, Pāvilam bija tā, ka šeit viņš to ir pierakstījis. Viņš to būtu varējis pierakstīt vēl daudzos citos teikumos ar, un manuprāt, tas bija tas, kas raksturoja viņu dzīvi, ka viņš redzēja, ka kungs vada viņu dzīvi, viņu kalpošanu, viņš arī viņu aizsargā un pasargā tad, kad arī ir briesmas,
Un es nedomāju, ka to šeit viņš to kā tādu kaut kādu formulu ierakst, kur nu, tagad mums obligāti tiešām katra teikuma galā to jāpasaka, jo tad mēs tik jutīsimies īsti dievbijīgi, bet tā dievbijība ir tai mūsu attieksmē ikdienas solī, saprotot, es plānoju, es domāju, bet tas kungs piešķir tam visam veiksmi. Paldies Pēterim, ka viņš tā apliecināja arī savu kļūdu. Zinu, ka tikai tad, kad kungs sadziedina, to var nosaukt vārdā, līdz tam tu tā kaut kā vai nu kaunies pa savu kļūdu, vai nu dusmojies uz viņu, kas nesvētī. Paldies tev par to. Varu mazliet arī turpināt un uz visiem mazliet tā ar elkoni pastumt uz brāļiem. Draudzes ziņojums svētdien dievkalpojumā. Nākošu svētdien satiekamies 10:00. Nav jau, ja tas kungs gribēs, klusums, vai ne? Nu, nav, mēs tik neteiksim katru svētdienu, bet teiktu, Pēteris ļoti precīzi pateica, ka zem kunga stāvot ne jau vārdiski, jo tad mēs varētu turpināt to. Tātad dievkalpojums nākamā svētdiena 10:00, ja tas kungs gribēs, ja nebūs līdz tam pasaules gals, ja vēl būsim dzīvi, ja vēl būsim garīgi ticībā, ja vēl pratīsim lūgt. Ja, un saprotiet, šādi var turpināt, jo patiešām šie kunga rītdiena pieder Dievam. Ja tu to nostādi un saproti, ka tu nevari šodien upurēt rītdienas vārdā. Ja tu vari šodien krāt rītdienai, bet nedrīksti pateikt, ka tā teikt, lūkšu Dievu rīt, Bībeli lasīšu rīt, ticēšu rīt, vai tā kā, lai brālis Māris man tā kā komentē, bet ja es pareizi atceros, tā ir vairāk caur reisei bija nākusi tāda vairāk tā kā leģenda, vai tik ne Konstantīns bija tas, kurš atlika kristību uz rīt, nu sacīsim uz mūža beigām, dievbīgi saprastams, ka valdīt Romā un vienlaikus pildīt kārtīgi visus Kristus noteikumus, tā īsti viņš nemācēs un tāpēc tādu esmu dzirdējis. Vai tas bija pa viņu vai kādu citu šai gadījumā varbūt nav izšķirot? Es domāju, šobrīd daudz atpazīst tavus vārdus, kuri varbūt vēl gaida. Atceros, mans tēvs dziedāja ļoti labu dziesmu, kur bija vārdi vēl laika tik daudz, vēl laika tik daudz. Gan jau paspēšu. Lasīt Bībeli, Dievu lūgt, māti apciemot un vēl laika tik daudz. Un tad es vienmēr atceros, es kā puika klausījos, un tad pēkšņi, jā, un pēkšņi nāk stunda un viss, un tu vairs nevar neko uzspēt. Jā, turklāt, mums ir interesanti, pat kā Bībeli ir atvērta, vismaz manā iespiedumā, citiem laikam nav tāpat. Proti, ka blakām ir atvērta otrā vēstule korintiešiem. Un atkal, kā tas kungs Pāvilu koriģē un cik viņš pazemīgi stāv zem šīm korekcijām. Divus teikumus jums nolišķīšu, kas stāv blakām. Pirmais teikums, bet pie jums es nākšu, kad būs izgājis Maķedonijai cauri, jo es gribu doties cauri Maķedoniju. Nākamais, otrā korintiešu vēstulē, viņš pavisam citādāk. No jums es gribēju iet tālāk uz Maķedoniju un no Maķedonijas atkal atgriezties pie jums. Proti, Efeza un Korinta pa jūras ceļu, tur varbūt, nu es neteikšu, cik kilometros nav tas šai gadījumā svarīgi, bet apkārt caur Maķedoniju ir tā kā trīsais garāks zemes ceļš. Un vienā vietā viņš domā ies caur zemi, otrā caur jūru un pēc tam uz to Maķedoniju. Un tur nav nekā, Pāvils tā kā nezaka, vai, nu jā. Jā, es tā kā biju iecerējis vienu, tagad man vilšanās, ka neiznācīja. Nē, kā tas kungs, kā tur mums ir tūkots, ja tas kungs gribēs? Mm-hmm. Nu, es tā kā teiktu, var jau arī precīzi, ja tas kungs atļaus. Jo runa šeit ir, nevis Pāvils nesaka, ja tas kungs gribēs, es ēdīšu vakariņas. Ja tas kungs gribēs, es iešu mazgāšos. Ja? Nē, kāpēc? Tāpēc, ka šeit ir runa par Dieva daru, par Dieva misiju. Ja, pa to, ka ja tas kungs atļaus būs, ja viņš neatļaus būs, jo viņš pats to arī saka, visu laiku ir tāda dīvainā, tādā trauslā līdzsvarā, cik daudz viņš izraisa vajāšanas un pretreakcijas, un kurā brīdī jau ir pa daudz, ka jāmūk pro. Ja? Un cik ilgi vēl var, kā viņš pats saka Efezā, durvis ir atvērtas, bet arī pretinieku daudz. Ja? Tā kā, ja tas kungs atļaus, tajā nozīmē arī, ka nu, ja mēs gribam Dieva darbā iet, tad gan kopā ar viņu. Jo, ja mēs iesim savā spēkā un kādreiz neiznāks, un gribu to savu radinieku uz baznīcu atvest, neizdevās, tad ir lielas skumjas un reizēm pat ticības šaubas pēc bet tam tu iestājās. Saki arī par radinieku, ir jāsaka, ja tas kungs gribēs, tad viņš nāks. Nē, par manu kalpošanu viņam. Ja, ka ja es gribu viņam pa īstam iepazīstināt Dievu, man ir Dievs līdzi jāņem. Es nevaru vienatnē tā iet, izplānot un izdarīties. Ja? Vienkārši princips. Jā, Māri.
Rolands man uzdeva tā jautājumu, faktiski tā kā. Bet es domāju, ka neviena kristīgā baznīca nekad nav akceptējusi, un arī ne katoļi, ka par to, kā varētu kristīties, teiksim, mūža beigās. Un, ja kāds to darīs, ja kāds, nu jā, bet ja kāds to darīs, tad tā ziņā tas ir, protams, galīgi nepareizi. Es domāju, arī ir iespējams, ka Dievs mūs tā kā apgaismo un vada, un mēs tā kā varam domāt par nākotni, ka domāju, arī apustuls Pāvils, protams, mēs nevaram 100% pateikt, bet šeit, kā mēs redzam, Dievs ir devis arī cilvēkam prātu, vai ne? Viņš arī to prātu apskaidro pats, un cilvēks var spriest pēc notikumiem, kas pasaulē notiek. Un tādā veidā plānot, un es redzu, ka apustulam Pāvilam diezgan skaidrs plāns, viņš arī saka, es gribu, un tur es gribu palikt līdz vasaras svētkiem Efezā, un varbūt, protams, pieļaujot to, kā kungs vadīs. Es domāju, ka ticības garā mēs saprotam, ka jebkurā gadījumā mums ir vienmēr apakšā kaut kur šī frāze, ka ja Dievs gribēs, jo mēs nezinām par rītdienu, protams. Te ir tas jautājums, vai nu labi, viņa apakšā jau ir, nu, varēs tu saki ļoti tā. Bet viņai ir jābūt. Bet vai viņai ir jāiznāk uz āru? Es domāju, nevienmēr. Nevienmēr, bet lai dotu liecību, varbūt dažreiz ir vajadzīgs. Piemēram, cilvēkiem, kuri netic, vai kuri domā savādāk, ja mēs pasakam šo frāzi, tad viņiem tas var dot kādu liecību. Mhm. Jā, te brāļi runāju, un man patīk, ja kungs atļaus, nu es gribēju, vai ne, arī tas ir tāds varbūt precīzāk arī, bet te interesanti ir tas, tā domāju, 12. Pants, kur Pāvils raksta, ka brāli Apoles vairāk kārt paskubināja iet pie jums. Bet viņš, nu, varbūt, ka viņš arī tur sacīja Polam, tā ir kunga grib, tev jāiet, vai ne, vienreiz, otrreiz, trešoreiz, nav te, viņš noraidīja, viņš sacīja, es tur negribu iet, vai ne, tur tas sajukums droši vien, vai vēl kaut kas, kādu iemeslu visu nav minē, līdz beidzot viņš tad ir pierunājis, nu, arī ar šo te, vai kunga grib, vai ko, te ir tas arī, ko Māris sacīja, prāts un viss, un te notiek arī tā plānošana, runāšana, darbošanās, un viņš varbūt atverās vēlāk, izkristalizējās tas gala rezultāts, vai ne, kā tas iet. Un Rolands pieminēja otro vēstuli, kur raksta, kur parādās atkal cita nianse, vai ne, tanī. To kunga vadību galā var redzēt. Es domāju, arī kaut kādā tuvākā nākotnē mēs arī to rēķināmies. Mēs redzam, kungs mūs vada un draudzes tā tiek vadīt un atpazīstam arī Dievu garā, teiksim, kāda varētu būt. Protams, pieļaujot, ka ja Dievs vadīs savādāk, tad attiecīgi mēs to mēs redzēsim. Jā, bet ir dažreiz šo te, ja tas kungs gribēs vai vēlēs, trīs veidos lietu. Pirmais tiešām domādami, ja tas kungs ļaus. Otrais ir, lai parādītu, cik es esmu garīgs. Svēts. Svēts. Man visu tas kungs vada. Es pats neko. Trešā lieta ir tad, kad es negribu darīt kaut ko, un es neizdaru, es saku, tas kungs tātad nevēlēja. Visu vainu mēs novēļam uz to kungu. Piemēram, cilvēks nenāk uz Dievu kalpojumu, viņš saka, tas kungs man nevēlēja šo svētdienu iet uz Dievu kalpojumu. Kaut Bībelē rakstīts ir, neatstājiet savu sapulcēšanos. Redz, ja tas kungs būtu vēlējis, tad es būtu, bet viņš nevēlēja. Jā, pilnīgi piekrītu, tās ir tās cilvēcīgās, ja vecais Ādams to mums runā. Kāpēc es varbūt pie šī 7. Panta tik ļoti apstājos, un ja tas kungs gribēs? Es arvien vairāk redzu, ka šodien ir nepieciešams to sacīt un runāt visos līmeņos. Es pat uzskatu, sākot ar ģimeni, un ne tikai tā, izmantojot to, ko Jāni, tu sacīji, nu, lai man tagad būtu rezerva, tiltiņš, pa kurā atpakaļ aiziet. Ne to. Bet attiecībā arī uz draudzi, uz baznīcu, uz kristiešiem, būsim godīgi, tik ļoti daudz laika, tik ļoti daudz resursu, finansiālu, materiālu, cilvēku resursu, aiziet nevajadzīgi. Esmu to pārliecinājies, ja es tagad man būtu 24 gadi, tad es to neteiktu.
bet es esmu pārliecinājies un es redzu, ka Sātans, piedodiet man, ka es tā uzreiz Sātans, bet tā ir viņa taktika. Taisi savus projektus, taisi visu, kā jūs taču esat draudz, jūs jau visu varat. Un aiziet nauda, aiziet laiks, un tur nav, ja tas kungs gribēs, tur ir tāpēc, ka es kā draudze, jeb es kā bīskaps, jeb es kā mācītājs, jeb prāvests, priestars, viss vienalga, gribēju. Tāpēc, ka to citi darīja. Tāpēc, ka tas šodien pasaulē ir populāri. Un es redzu šodien arvien vairāk, ja skanēt, ja tas kungs gribēs. Un pat tiešām mēs kā viņa bērni, jeb kā viņa kalpi, gaidītu pat, tad būtu pilnīgi savādāk. Es esmu pārliecināts daudzi milzīgi lielie projekti, jeb pa pusē lielu projektu, sauciet kā grib. Viņi apstātos. Un mums nevajadzētu laika tērēt, mums nevajadzētu naudu tērēt, mums nevajadzētu resursu tērēt. Mums būtu citam, ziniet, te pat ir nākošais jautājums. Jā, kungs, ja tas kungs tā gribēs, un vai tas kungs tā grib? Un tad ir nākošais jautājums, ko tas kungs grib šajā brīdī? Ir tā vai tā nav? Tas ir ļoti nopietna. Šī tēma ir, varētu teikt, ļoti nopietna, jo parasti pēdējā laikā kristietība, un tā tas ir bijis visos laikos, cilvēki plāno lielus labus projektus, viņuprāt vērtīgus un derīgus, kuriem vajadzētu, kā saka, veidot labu attieksmi pret kristietību un daudzām citām lietām. Bet tā problēma ir tā, ka bieži vien mēs redzam, kad šie labie projekti, viņi praktiski ir izvesti galā, izveidoti, viss notiek, un beigās praktiska rezultāta nav. Un tie rodās jautājums, vai tas bija Dieva prāts, vai Dievs tā vēlējās, un ja Dievs vēlē, ir jau tā, ka mēs zinām, ka Dievs to grib, un Dievam labpatīk, ka mēs evaņģelizējam vai ko citu daram, bet ir viena lieta, kā mēs pēc šo lietu attiecamies. Vai mēs, es kādreiz lasīju tādu interesantu rakstuvietu ir Bībelē, ķēniņš Dāvids saka, jautā Dievam, vai man būs iet karot. Dievs saka, ej. Un tad viņš jautā, Dievs, bet kā man būs uzbrukt? Tātad Dievs teica, ej, un nākošais solis viņam bija, tātad tā ir Dieva griba, bet viņš jautā Dievam, kā man būs uzbrukt? Un man bieži vien liekas, ka mēs iesākam ļoti labas lietas. Un Dievs mums to ir licis, mēs to saprotam. Un tad, ko mēs darām, tad mēs sākam paši plānot, domāt, nereiķinot ar Dievu, nejautājot Dievam, kā to labāk. Un rezultātā mēs šo labo Dieva plānu, es teikšu, nu, tālis teica, viņš saka, es esmu pietiekoši vec, būtu 22 gadu. Es esmu tas vecākais, es teiktu tā, velnam izdodas labu projektu izgāst. Un ziniet, kāpēc vēl vairāk es par to? 9. pantā, jo man atvērušās plašas durvis sekmīgai darbībai. Brāļi, vai mums šodien, man liekas, ka mums ir vēl plašāks durvis sekmīgai darbošanai, jeb kalpošanai sekmīgai darbībai, jo šodien ir tās iespējas, tik milzīgi daudz, un tāpēc es redzu kontekstā ar to, cik ļoti ir vajadzīgs pat pa sīkumiem kungs. Vai tas ir tavs prāts, vai tu to gribi, vai tu to negribi? Lūdzu, nepārprotiet. Nē, es esmu ideāls šobrīd, ka man es visā, bet man ir žēl, to es saku godīgi, man ir žēl par to laiku, jeb par tiem, varbūt pat projektiem, atminos vienu projektu, kādreiz pastāstīšu noteikti, kur ir iztērēts laiks, cilvēku resursi, finanses un jā, no Dieva. Un ziniet, tas bija interesanti, ka pēc 4 gadiem tas kungs teica, sāc tagad. Es biju, kā kungs? Es jau iesāku pirms 4 gadiem un iztērēju jau resursi. Un tajā, es ļoti labi atceros, tajā brīdī es neteicu, ja tas kungs to gribēs. Mums
mums ir šodien pieminēts Timotejs kā jauneklis, kur šeit saka nenicina citā paša Timoteja vēstulē, viņš saka, lai tavus jaunos gadus neviens nenicina. Apols ir pieminēts, bet ja apustuļu darbos mēs lasītu, ir pieminēts arī saruna ar Marka evaņģēlija autoru, Jāni ar pievādu Markas, jaunekli vai tajā brīdī. To 20-gadīgo godu teici, ja? Kāpēc es to pieminu? Tāpēc, ka tur ir, manuprāt, pamat principā, kur tad ir tā atšķirība. Kāpēc Pāvils ar Marku vienā reizē sastrīdējās? Jo Marks gribēja, lai tam darbam ir viņa iecerētais budžets. Ja mēs uzmanīgi šeit lasam, gan pa dāvanām, gan pa to, ka Pāvils saka, jūs varētu man izvadīt ceļā. Tas nozīmē iedot reāli ceļa naudiņu, ceļa maizi. Bet cik lielu? Un cik biezu gaļas šķēli, viņš nepieprasa. Un to es redzu draudzē kalpojot, un tur kalpotāji ar kaut kā ir draudzē, jo īpaši vēl mācītāji starpā, tā ka divas grupas es gandrīz pamanu. Viena ir tādi, kur saka, es darīšu, kad būs pietiekama alga, tā ka tas jauneklis Marks, ja? Ka būs pietiekams budžets, es sākšu, nav alga, nu ko tā var gaidīt? Un tad ir... Nu, es nezinu, cik viņi ir. Es arī viens no tiem cauri gadiem, es redzu un pašam reizēm sevi žēl, ja, ka es uzskatu, ja man maksā 2 lati, es daru tik labi, cik varu, un ja maksā 200, es daru tik labi, cik varu. Proti, tā kā Pāvils, to, kas ir, arī nekritiski sākt pieņemt, kā kunga gribu. To draudzi, kas sapulcējās, beidzot ieraudzīt, kā Dieva ir izredzētos, nevis, ā, te jūs esat, nu, ko te mēs darīsim, lai tos labos dabūtu? Es redzu reizēm mācītājs, ko mēs darīsim, lai dabūtu tos tur? Un es redzu tā draudzi tā, ā, nopūšās, ja mēs neesam tie labie, vai citus. To pasaka tā svēta, lai iemākot. Jā, protams, viņus. Protams, jā. Un te ir tas ieraudzīt, un es domāju, visi projekti, kas ir izdevušies, brāļi, jādzīst, šis pats kristīgais rādio, ir tikai tāpēc, ka tāds tāli valdis un vēl kāds darīja no tā, ko Dievs to dod tajā dienā. Nevis tur pētīja svēru un teica, nejā, šito nesanāks vai ko. Ko Dievs dos, to ņemsim par labu. Ticiet, god, es jums saku pilnīgi, ja es zinātu, ko tas viss maksā. Padomājis. Nevis padomājis, ko tu? Kungs, nē, nekādā gadījumā nē. Man piedod. Tad tāpat kā Pēterim, dod Eisānam Pēterim, dod lūdzu milzīgu projektu. Tad es taisīšu biznesu un būs nauda, un tad mēs varēsim kristīgo rādījos. Nu jā, bet drusiņi ir jāsaka tā, ka pa to rezultātu arī mēs reizēm izdomājam, kādam jābūt rezultātam. Mēs to galīgo rezultātu arī nezinām. Varbūt, ka tas projekts, kas mums liekas izgāzās, un mēs rezultāts ir, mēs ieguvām mācību. Tu teiksim, pieminēji arī, ka tev pēc 4 gadiem pienāca brīdis, bet tev bija jau zinām pieredze, praksa, mācība un kungs izmantoja pozitīvi arī. Nu, bet tu... sāpīgi. Nu, sāpīgi, jā, tas ir sāpīgi, bet arī nevar iet, ka mēs galīgi nedomājam, vai kā Jānis jau sacīja, bieži mēs sākam, o, kungs, gribēs, es nedaru neko, nu, kad jau kaut ko pateiks nu, vai ko. Tas tāpat kā iet ir kad tu esi sludināt un saka, nu, ko tas kungs tur man iedos, tad nu, es kaut ko tur pateiktu. Nu, tas ir tik pat aplam. Kaut kas ir jāplāno, Pāvils arī plāno, bet te paliek, ja kungs atļaus un kā viņš pavērsīs. Vai ne, te jau arī ir. Es labprāt gribētu ilgāk palikt pie jums, bet kāda būs apstāja, kā kungs to pakārt? Citu tālvaldi, tev tas jāatgādina, es gribu, lai tev tas stiprina. 90. Gadu sākumā mums, luterāņu baznīcai, atsūtēja amerikāņu luterāņu studiju visu. Tā ka, nu, sākat, var uztaisīt, un tur ar tanī brīdī nebija nekāda tāda šķēršļa, izņemot viens. Tie cilvēki, kuri tur kaut kā tika klāt, gāja caur šito pusi. Kad būs tas budžets, tad sāksim. Beigās tā studija palika Valsts radio doma laukumā vēl. Tagad viņi tur stāv, es varētu parādīt, kur tur aprādīt. Nu, viņi tā apmaiņā ar kādiem raidījumiem atstāja visu to. Tāpēc es to saku, ka bija cilvēki, kuriem vēl pirms varbūt tu pat iedomājies, jau bija viss iespējas, vairāk kā tev, patiešām uzdāvināja, viss bija tik jādara. Bet nav lūk alga, nav lūk tas, un tu neredzi, ka Dieva griba ir tagadnē, viņa jau ir, nevis tu viņu te vari apspriest. Jā, bet dodiet lūdzu kādu savu pieredzi šobrīd pie mūsu pagaidām, es vēl saku pagaidām, ļoti plašām, durvīm, kuras ir atvērts visās sfērās. Absolūti nav viena sfēra, es nezinu vienu sfēru, kurā mēs nevaram. Līdz pat tu vēlies kļūt par prezidentu, noliec valsts prezidentu, noliec savu mērķi, un tu būsi Rolands. Valsts prezidents. Viņš no mani runā. Gluši kā Vācijā, ne? Vai, ka tu vecāko. Jā, tu izskaties tāds līdzību. Te es vienkārši dodu līdzību par to. Nav šķēršļu pagaidām.
Bet tas mans jautājums, dodiet savu pieredzi, kā izšķirt, ko darīt, ko nē? Vai nākt ceturtdienā uz šo raidījumu, jeb nenākt? Kāpēc jābrauc tik tālu? Jeb, labi, tas ir viens, kur ir vēl draudzē, kur ir personība, kā darīt, jeb nedarīt? Šeit ir arī vēl viena tēma, kas jau ieskanējās par to, ka Jēzus mūs ir sūtījis, lai mēs ietu un nestu augļus Dieva valstībai. Un tātad mūsu darbība tā nav tikai projekti, bet es domāju, protams, ka tas ir Dieva kompetence, jo kā šeit izskanēja, mēs nezinām, cik liels augļus, kurā brīdī nes kristīgais radio, bet noteikti, ka viņš nes, Dievs to dar svētais gars. Ja tajā pašā laikā, izvēloties šos projektus, kaut ko darot, es domāju, ka mums ir jāpadomā, vai tas nesīs augļus Dieva valstībai, vai kas tas ir pa projektu, kāds ir viņa saturs. Un līdz ar to mēs esam spiesti domāt, kas ir tās lietas, kas nes augļus Dieva valstībai. Tad durvis ir atvērts. Jāredz, kas tie augļi, jeb kādas es augļus gribu redzēt? Un tur nu, mums ir jālūdz un mums jādomā, mums jālasa svētai raksti, lai mēs saprastu. Vai tas, ko Rolands sacīja, kā iemantot tos, kuri vēl te nav manā baznīcā, jeb tie augļi ir pavisam kaut kādi savādāki? Lūk, es domāju, ka Dieva vārds mums daudz ko atklāja, kas ir tie augļi. Jau Dieva vārds to saka, un mums vajag, es domāju, par to arī domāt, kad mēs izvēlamies projektus. Tu ļoti labu tēmu šobrīd saki, jeb tas pamats jau ir, jo pretstats augļiem ir skaitliski, cik es esmu, cik man draudzē ir cilvēki, jeb cik liels ir budžets, jeb cik mēs esam tāt, seminārus noorganizējuši, jeb cik un cik skaitļi. Bet tas, ko tu saki, tie augļi, tie ir pavisam ļoti bieži neredzami. Tas nav vienkārši, tāpēc, ka, protams, Dievs ir tas, kas dod šo. Ja, piemēram, es prediķoju, es nedomāju, ka man runa, teiksim, nesīs augļus šādus vēl lielākus. Dievs ir tas, kas darbojās caur savu vārdu un nes augļus. Tajā pašā laikā jāsaprot tas, ka teiksim, tas, ko Dievs mūs iedvesmo, un viņš arī mūs vadīs uz tādiem projektiem, kas nesīs augļus viņa valstībai. Ja tas ir neapšaubāmi. Jā, viņš vadīs, bet kur es paciešu? Vai vienmēr es eju tur, kur viņš man vada? Nu, te ir cilvēka brīvās gribas un žēlstības sadarbība, kas ir vienmēr, un neviens nevar pateikt jā, to robežu, kur tagad sākās ir, viens un otrs. Pilnīgi piekrītu, bet tad te ir tas, ja es nesaku, ja tas kungs tā gribēs, ja viņš to atļaus, tad jau es eju savā gribā. Un ja es nekad mūžā neesmu teicis, es mēģinu atminēties, cik gadus es nekad neteicu, ja tas kungs gribēs. Neteicu. Tāpēc es saku jauniešiem. Un es pats zinu, ko darīt. Labi, un es esmu Dieva bērns, un Dievs mani vada. Viss ok. Viss jā, arī. Bet ir mums skaidri zināma Dieva griba. Ja es teicu, ejiet un dariet par mācekļiem, tad viņš deva pavēli iet un sludināt. Tai pašā laikā viņš ļoti uzsver nākošo lietu. Viņš ir devs pavēli sludināt, un tad, ja tev varētu teikt tā, viņš dod tādu, kā tas darāms. Viņš saka, bet palieciet Jeruzalemē, līdz jūs tiksiet apģērbt ar spēku un augšviens. Tātad Dievs ir Dievs pavēli darīt, un viņš dot norādījumu, kad iziet darbā. Tad, kad jūs dabūsiet spēku, tad jūs būsiet man liecinieki. Un es uzskatu, ka mūsu laikos ir ļoti liela problēma. Mēs domājam, mēs jau zinām, ja lielā pavēli ir, un mēs ejam. Mēs vienkārši ejam, darām, un rezultāta mums liela nav. Es to vēroju, kā tas notiek mūsu draudzēs, iet, dar, brīnās, nesaprot, kāpēc es tik daudz daru, kāpēc nekas nenotiek, gribas. Un rodās tāds jautājums, jo Bībelē ļoti nopietni sacīt tādu vārdi, kad daudz spēja taisnāt cilvēku lūkšanu darbodamies savā spēkā, tad tā arī Dieva griba būt taisniem.
Un es negribu šodien runāt, ka mācītāji visi netais un negodīgi, bet šī ir tā problēma, kad mēs nepievēršam uzmanību dažām lietām, par kurām Dievs ļoti nopietni savā vārdā runā, lai mēs ietu un darītu. Bet, ja mēs tam paējam garam, jo mums ir viena pieredze, mums ir otra, trešā pieredze, mums ir semināri, kur mēs sanākam kopā, un es esmu bieži dzirdējis, vai kur labs seminārs, tad lieto to tagad savā draudzē, atbildes skan, pie manis tas nedarbojās. Kāpēc? Tāpēc, ka Mārim Dievs savu ceļu dot, ne to, ko man, ne citiem citu, un Dievs grib mums katru personīgi darboties, es tā domāju, bet nu, tās problēmas rodās lielas. Mm-hmm. Es domāju, te ir tāda lieta, ka Dievu griba, reizēm mēs pataisam viņu nesaprotamāk nekā viņa arī ir. Caur to, ka šeit mūsu gadījumā mums Dievs ir devis vārdu. Un piņasim man, arī kā vīram, nav no rīta jāpieceļās, jāielūdz Dievam apgaismo manu prātu, vai man būs šodien mīlēt savu sievu vai nē. Līdz ar to, es domāju, reizēm mēs gribam to padarīt neskaidrāk nekā ir. Taču no otras puses tā Dieva žēlastība ir tā, ka mūsu dzīvē un arī mūsu kalpošanā Dievs reizēm arī kaut kādas tādas īpašas momentus, tā ka vairākas lietas savēlkās kaut kur, varētu teikt, ka tas ir pagājis, un saprot, nu te bija Dievs. Piemēram, evaņģēlijos, ka mēs redzam, ka viņš izsūt savus mācekļus pa divu sludināt, viņš saka, ejiet un sludiniet. Ko, kāda ir paklausība, tad, ka viņi uzsludina. Kāda būs rezultāti, nezinu, viņš saka, bet jūs sastapsiet kaut kur miera cilvēku. Kādu, kurš uzņems to, pie viņa jūs palieciet. Un viņi iet un viņi nezina. Viņi paklausībā to dara, bet kaut kur tas jau varētu teikt, ir tāds dievišķais moments, kad šie, kas sludina un tas miera cilvēks, kas ir gatavs uzņemt, kas pēc tam būs ar ietekmi tālāk savā pilsētā ciemā un tos pārējos vest, viņi jau nezina. Viņi paklausībā iet, bet Dievs viņus saved kopā. Un es pirms kādu laiku biju ciemojos ārzemēs draudzē, kur es biju praksē kā students, un kur es gadu nodzīvoju pie misijas mācītāja, viņš arī atkal pastāstīja daudz gadījumus tieši no musulmaņa vidas, kur šis princips vienkārši fenomenāli darbojas, un viņi draudz arī izsūtījuši desmitiem misionārus. Viņš pilnīgi reāls stāsts, kā tas darbojas un kā Dievs šo paklausību, kas vienkārši balstās vārdā, viņš sūta, mēs ejam, bet tālāk tās ikdienišķās situācijas, nu, tur arī nav jau kaut kāda formula, bet tur ir lūkšana, paļāvība uz Dievu garu vadību, un kā Dievs saved, un pēc tam no tā, kā tur nu, brīnumainas lietas notiek. Pāvils neliek mums arī tā ļoti minēt. Es teiktu, tie, kas atkal dedzīgāk lasītāji var piefiksēt 13. 14. pants, kas netika vēl nolasīti, to no galvas jāmācās. Tur citu neko es nevaru pateikt. Turklāt, žēl tikai, ka mūsu valodā atkal visi tie liekie vārdi, jo oriģinālā četri darbības vārdu pavēles formā un tikai viens vārds vēl klāt ticībā. Nu tā, 13. Jā, bet mēs to lasīsim nākošais. Paldies, jā, es tikai gribēju to, kā atbildi jā. Pāvils dod, kā lai mēs esam, kā lai zinām Dieva gribu. Nepietiek pateikt, ja tas kungs gribēs. Kas ir jādara? Ir jāpiepildās šiem, ir ticībā jānodibina tāda nesaraujama saikne, ka nu, ar viņa acīm sāku skatīties, ar viņa domām domāt, ar viņa ausīm klausīties. Jā, es tev piekrītu. 8. Pantā jau arī mums parādās faktiski tas, par ko mēs visu laiku runājam, kā pakļaut savu gribu Dieva gribai. Jo Pāvils saka, redz, es gribu. Viņš nebaidās teikt. Es arī gribu, un man nav ko baidīties. Bet tad te laikam ir tā gudrība, kā saskaņot, jeb kā saskaņot nevajag. Vai pakļaut, kā man pakļaut savu gribu, tā kunga gribai. Un man, nu, es redzu pie sevis, mana griba ir ļoti liela. Es gribu daudz ko. Bet tad, kad es pasaku, ja tas kungs gribēs, tad es savu gribu pakļauju viņa gribai. Un kamēr te nu es redzu vārda spēku. Kamēr es to nepasaku, tikmēr strādā mana griba. Iekšā man ir, bet es viņu nelaižu ārā. Un kas tad nelaižu ārā?
tā ir mana lepnība. Jo tad, ja es pateikšu, ja tas kungs gribēs, tad ir pāri viņa griba. Bet ja es, ja es pasaku, ka tas kungs gribēs, tad ir pāri viņa griba. Bet ja es to nesaku, ja es klusēju, nu tad, mīļie, viss lauras uz manu pusi. It īpaši tad, kad izdevās. Nu, protams, ja Pētera variants, nu labi, nodur galvi. Nu, labi, žēl. Arī mans variants. Bet, ja es pareizi saprotu, un te ir jautājums brāļiem, vai tik nav tā, ka mums sevišķi vīriešiem ar gadiem tas paliek vien grūtāk, ja neatjaunojamies svētajā garā. Jā. Efezā es gribu palikt līdz vasaras svētkiem. Mm. Realitātē mēs zinām, varbūt jau pēc nedēļas rabīni būs sakūdījuši, viņam būs jāpamet Efeza. Mm-hmm. Tanī brīdī mēs varētu jautāt, vai Pāvils no Efezas prom iedams tā, ka nodur galvu, neiznāca Dieva griba. Mm-hmm. Nemīļie. Mm-hmm. Viņš uzreiz pārslēdzās un ir elastīgs meklēt. Es cerēju līdz vasaras svētkiem Efezā. Tagad izrādās, tur neizdodās, tā tad nav Dieva griba, uzreiz pārslēgties un meklēt, ko Dievs tagad grib. Toreiz, kad bija tur tajā kuģī, ka viņi bija jūrā un ka tur kurš ir vainīgs meklē un uzreiz nonāk vientuļā salā, čūsku paķer vēl tur. Jā. Uzreiz šī, un es redzu, ka man pašam ar gadiem paliek vien grūtāk, ja es esmu iecerējis Efezā līdz vasaras svētkiem, tad pusceļā, tad es to atlikušo laiku gandrīz tā kā kasu galvu un domāju, kāpēc nenotika Dieva prāts, nevis tā kā jaunākos gados, tad Dieva prāts ir citādāks, kas man tagad jādara, jā. Tos jautājumus, kas man tagad ir tālāk jādara, kā tas ir, vai nav tā, ka paliek grūtāk? Grūtāk nepaliek, tikai pieredze Paldies. Mums ir tāda. Kad mēs zinām, tas neizdevās, kāpēc, un tad mēs sākam domāt, ja un ir vairāk viņi tādi ap pilnu krūti ņem un dara, vecāks cilvēks, viņš pasēž padomā un saka, Bībelē ir rakstīts, ja es jau teicu, vai kas sats, ko darīt, neapsēdīsies, nepadomās, ja un ne to vietu parasti nelasa, viņi iet uz priekšu. Jā, nav tikai balts un melns, bet parādās arī kāds cits starp toņi un krāss. Jā. Bet atcerēsimies vienu ļoti interesantu rakstu vietu. Es nepateikšu precīzi, kur. Bet tad, kad Sauls, vārdā Sauls, bet tagad mēs lasam viņu kā apustulu Pāvilu, tad, kad viņš atgriezās, ja tad, kad tas kungs viņu paņēma, atvēra viņam acis, un tad ir ļoti interesanti, kur es redzu, kur ir tā kunga griba, kuru Pāvils nemaz nezināja. Es rādīšu, cik daudz viņam būs ciest manu vārdu dēļ. Varbūt es to saku saviem vārdiem. Jūs atceraties to. Ziniet, ir varbūt pat labi, kad mēs daudz ko nezinām, kādu 100%, cik daudz man būs vēl varbūt jācieš, jeb nebūs jācieš, cik daudz jums, brāļi, būs jāiet pārbaudījumiem cauri. Un tad vēl vairāk, ja tas kungs gribēs, lai mums, tad ja es to pakļauju savu gribu un paļaujos tikai uz viņa gribas, tad pilnībā es esmu tā kunga vadībā. Un tad vienalga, ziniet, kāpēc es to saku, arī tad, ja ir smagie brīži. Tāpat kā Pāvelam, cietums. Sitieni, vajāšanas, bats, visu, ko viņš raksta, kam viņš ir izgājis cauri. Un tad viņš var, jā, kungs, jā, arī tajā ir tava griba. Mums tas nepatīk. Šodien šo te vairs nesludina. Tikai nerunā par pārbaudījumiem, ciešanām un vajāšanām. Šodien mēs gribam, lai viss ir, jā, es esmu izplānojis, ļoti labi, Rolanda, paldies tev, izplānojis, līdz pusei tiku, kā tā? Man pēkšņi uzreiz lidmašīna vairs nelidoja, kā tā? Un es kā kristietis dusmīgs palieku. Bet stop, ja tā kunga, ja es esmu pakļaujis viņa gribai, man gribētos teikt, mīļie, jo biežāk, mēs teiksim, ja tas kungs gribēs, jo labāk priekš mums.
laiks ir atkal aizsteidzies. Brāļi, liels paldies! Tomēr šajā, šajā raidījumā nenoslēdzam 16. Runāsim nākošajā raidījumā tieši sāksim ar to, ko Rolands ļoti tā labi pateica par tiem brīnišķīgiem vārdiem, kādiem tad mums ir jābūt, lai tad mēs varētu piepildīt Dieva gribu. Tiksimies pēc nedēļas, protams, ja tas kungs to gribēs. Visu labu jums!